taisnām un Liepājas braucu arī uz New Jersey. Jā, tie ir fiziski, es biju pavāju priekš tā, priekš NHL. Nu viss. Zālē viņš arī bija dzīvnieks. Līdz ar to tur arī bija kaut kāda vingrinājuma, ko es atceros, ka viņš tur kaut kas uz viens kājas, viņš tur taisa ar kaut kādām smagām hantelēm. Un tur nāk kaut kāds biedrs, tur paklūpa, ietriecās viņām, viņš pat nepakustās, jā, nu, tādā ziņā dzīvnieks. Varbūt pēc 15 gadiem būšu jērkops, pēc katra perioda vilks līdz nost gāja ritenmīti, lai būtu kaut cik tās kājas silts. Sveicināti hokeja podkāsta devītnieks, skatītāji un klausītāji, 37. epizode ar klāt un ir arī pirmais viesis pie mums šajā gadā, Krišjāns Rēliks, pieredzējušākais, šobrīd Latvijas hokeja čempionāta spēlētājs, vienīgais latvietis, kur izvēlējusies NHL komanda New Jersey Devils, un cik saprot, ka arī Krišjāns spēlēs tik ilgi, kamēr būs vienā maiņā ar savu dēlu, ja? Varēc, labdien, jā, prieks būt šeit. Bet jā, tas būtu ļoti skaists piedzīvojums man un es ceru, ka arī manam dēlam, bet nu, cik nu, gadi, tad jau redzēs. Cik gadi tev vēl vajadzētu aptuveni? Viņam patās palika 15. Okay. Tāpēc, saku vēlreiz, tad jau redzēs, kā tas būs, bet jā, es būšu viens ļoti laimīgs puišās, ja protams, okay, mēs jau varam tur domāt, ka tur vienu spēli varētu kaut kā sarunāt un tālāk. Bet, ja kaut kādu ilgāku laiku posmu, es būšu ļoti priecīgs. Bet, nu, tev jau komandas biedrs tagad ir viens 15 gadnieks. Jā, tieši tā. Tā kā varbūt... Bet katram savs tēmas. ...pārnam jāiebakst. Nu, labi, šajā sezonā par vēl, bet varbūt nākamajā sezonā. Jā. Vai negribas tik ātri beigt nemaz? Nē, vēlreiz saku, es labi jūtos uz ledus. Tas ir tā ir lieta, ko es visu mūžu es darīs. Tāpēc redzēs. Tā jāgrad, jā, tēma, ļoti aktuāla. Jā, līdz ar to. Jā, kāpēc ne, viss kaut kas var notikties. Bet klau, nu, tas, ko Lotārs pieminēja, pieredzējušākais Latvijas čempionāta spēlētājs, nu pat nosvinēja vai nenosvinēja 43. jubilēju. Nu. Kādu 43. 36? Vai 37? To es neatceru. Nu labi, nu izlaksimies, ka mēs skaļus nepazīstam, bet es jokojos, protams. Bet tas fakts, nu es kaut vai sev pieķeru pie domas, un tad es katru reizi domāju, nu vajag to teikt vai nevajag. Nu katru reizi komentējot Mogo spēli, nu kaut kādā brīdī, nu ir jāpasaka tas fakts, ka Rip ir turnīra, es saku pieredzējušākais, nevis vecākais. Jā, tāpēc mēs arī sākām tā. Jā, bet kā tu pats uz to skaties, nu tev patīk, ka piemin to skaitli vai labāk, lai neviens to neievēro? Nē, man tiešām vienalga. Protams, sabiedrība ir uzņēmusi kaut kādu to, ka ģip, oh, jā, 43, tas ir diezgan daudz, bet nu, laikam jau mūsdienās tas viss iet jau dzēšās tie cipari. Galvenais, kā tu jūties, kā tu sevi uztver. Un... Ja treners ņem sastāvā, tad ir okay. Bet kā tu jūties laukumā, jo skatoties spēles, nevarētu pateikt, ka tu esi pieredzējušākais spēlētājs tieši pēc gadiem. Protams, laukumā pie apmalēm nu, tur jaunie vienkārši, nu, var teikt, tā kā atspērs dažbrīd atlicis no tevis. Nu, jāsaka, laikam liels paldies mammai un mammai un tētim. Labi gēni. Nu, plus, atkal jau, kā Jāgašs teica, ja, uz vecumu arī pievērš vairāk uzmanību kaut kādām lietām. Tu vairāk zini, kam pievērst uzmanību, nevis visam, un jā, rūpējos par sevi. Klau, nu mēs te tā dabīgi aizgājām par to vecumu tēmu pa gadiem jau no paša sākuma ar sitieniem zem jostas vietas, un tāpēc uzreiz tādu, varbūt tādu patīkams Vien skats. Paldies tev. Patīkams skats pagātnē, jo es to parādīšu vienu bildu, ko izdevās izrakt internetā. Mm. Paskaties. Tur laikam tev ir šajā brīdī 14 gadu. Ko Krišjāns Rēliks domāja 14 gados? Nē, nu... Tāpatās, kā noteikti visi 14-gadīgi hokejisti nodarbojas ar lietu, kas viņiem patīk brīvajā laikā. Un jā, nevar iedomāties dzīvi bez sporta, bez tā hokeja. Bet, nu, baigi tad... laikam jau neaizdomājās tur neko. Protams, kaut ko noteikti sapņo tur vēlmes, cerības, bet tās jau ir tādas bērna fantāzijas. Bet tieši to atceries turnīru, kur kausu dabūji, vai tas bija labākais aizsargs? Vai? Nē, tas bija, man liekas, Austrijā. Tur, cik es lasīju, diezgan šoki gāja.
kopumā. Bet redz, kaus ir viskārtībā. Nu, kaus tur izskatās, kā mūsdienās deva pilnīgi visi, kas piedalījās. Pateicības raksts, jā. Jā. Bet atkal, tajā laikā, es nezinu, kurš tas gads ir. 95. 95. Nu, redz, līdz ar to aizbraukt uz Austriju, tas jau vien ir piedzīvojums tajā laikā. Tā kā starp kalniem pie halē, kur vēl pakājāja tur kaut kāds ezers un tā tālāk, izteigāties, pabraukāt ar bugeli vēl pirmo reizi ar savā mūžā. Nu, kas tev vēl vada? Tramvai? Nē, es domāju, tramvaiņš, kas tev uzved augšā kalnā, jā. Šokolādes arī gan jau sādāties. Jā, līdz ar to tas viennozīmīgi ar pozitīvām emocijām pasākums. Bet 95. Gads tev, jā, tur ir 14 gadu. Nu, tajā brīdī, cik augstu tu atļaujies sapņot, jo mēs esam mazliet cita paudze, mēs uzaugām jau ar internetu, mēs redzējām visu, kas notiek pasaulē. Tajā brīdī, nu, jums interneta nebija, telefona nebija, nu, cik augstu tu atļaujies sapņot, tā bija Latvijas izlase, vai tu kaut kur paturēji tajā zemapziņā to, ka, nu, Ziemeļamerikā arī ir hokejs? Es domāju, ka tajā laikā nav tādas šādas domas vēl. Es domāju, tad ir... Mums bija 93. NHL uz UFO vai uz konsoles, jā. Žilets. Un to mēs rukājām. Tagad jūs zinājāt, NHL eksistē. NHL mēs zinājām, jā. Bet varbūt jums likās, jā, ka tur viss ir tajā spēlītē. Nē, bet noteikti, ka nē, bet tajā laikā mums bija tieši tā divas komandas vienā gadā. Līdz ar to tur tas tie... Tagad 14-gadīgais noteikti domā pavisam citādos apāršņos. Nu, tagad, es domāju, jau 7 gados ir tāds viss spēlēši NHL. Tieši tā. Bet kurš toreiz bija labāks uz NHL 93. Gadu? Diemžēl, bet man jāsaka es. Kāpēc diemžēl? Nu, lai Brian jāpēnojas. Es viņus iznīcināju. O, ok. Jā. Bet vēl joprojām mēs... Kaut kad mēs uzspēlējām vēl to 93. NHL. Vēl saglabājies? Jā. Nu, tāds arī, man liekas, mūsdienās tur nopērc vienu to atmiņas kārtē, un tur viss tās spēlītas. Nu, es teiktu, arī viens no labākajiem NHL vēl līdz šim. Nu, man šeit leģendārs viņš ir. Jā, viss vienkārši. Piespēle, metiens, viss. IHR. Mūsdienīgi, muzikāli un izklaidējoši. Tava mīļākā mūzika, podcasti, topi, mūzikas ekspertu veidotas playlistes. Vienmēr ar tevi, mājās, darbā, braucot. Jaunākie trendi mūzikā katrai gaumei. Kur internets, tur mūzika. IHR.FM. Pagātnē aizlidojām, nu, pagriežam bišķi gadus uz priekšu. Tev pirmais pasaules čempionāts 2002. Gads, un nu, tajā pavasarī tu arī debitēji Latvijas izlasē. Tu biji tas lielais pārsteigums visiem. To joprojām visi atcerās. 22 gadi pagājuši, visi joprojām atcerās, cik ļoti bija pārsteigti ar to, ka tu ielēci izlasē. Un Kurts Lindstrēms tajā laikā bija galvenais treneris. Jā. 2002. Gada pavasaris tu pievienojies izlasē. Tu arī biji viens no tiem, kas bija pārsteigts par to, ka tu tiki? Nu, viennozīmīgi, jā. Nu, tas jau laikam manā sakrā, es tur 100 reizes ir izrunāts un izmalts, bet jā, uz to mirkli, teiksim tā, tie 3,5 gadu Liepājā bija baigi forši, bet bija kaut kādā veidā iestrēdzis, nezinu, tajā izaugsmē, teiksim tā. Un jā, bija principā pieņēmis to... Galvā stingri nolēmis tādu hokeja ceļu, kas veda varbūt kaut kur profesionāli vai kaut kā beigt. Un jā, tas kaut kā arī atbrīvoja, nezinu, rokas kājas galvu. Bet es saprotu, ka tu jau iestājies augstskolā, jā? Nē, nu labi, tas jau arī spēlējot. Es domāju, ka tas galīgi nav nekas traks, ka tu paralēli mācies. Ja cevišķi mūsdienās pēc Covid laikiem vispār online. Un ja tu esi pietiekami profesionāls hokejs, tad arī laiks pietiekami daudz atpūtināt ķermeni, gan arī pakusināt smadzenes. Līdz ar to viss kārtībā. Bet jā, tas bija uz izlasi izsauca, kā aizpildīt robus, bet nekā ļoti labi sanāca. Bet ko toreiz Kurts teica, kāpēc viņš tev pamanīja? Saprot, viņš uz otru spēli noskatījās un teica, jā, Krišjāns būs nometni, jābrauc viņam ir. Nu, to es neesmu pārliecināts par to. Vienkārši varbūt vajadzēja tur, nezinu, 3 aizsargus no Liepājas, reku sūtiet man 3, nu, turbūt
es tiku tajā sarakstā. Labi, 2002. Gads, 21 gads tev to brīdi ir. Tevi nodrafta NHL, 21 gads ir tā diezgan vēlu. Diezgan vēlu. Tu atceries, kurš bija pirmais numurs tajā draftā? Nē, neatceros. Es atceros, kurš bija 154. Vai kā tur? Nu labi, kurš tu atceries, kurš bija 154. Es pieļauju, ka tu atceries arī, kurš bija 119. Jā, atceros. Nu, kurš bija 119. Mans brālis. Nu, viņu vērtēja augstāk tajā laikā mazliet. Jā. Nu, viņš arī jaunāks gan. Viņš gan arī jaunāks, plus viņš arī nospēlēja Amerikā un bija iestājies universitātē. Līdz ar to tas var ir tāds, man liekas, nu, ļoti labs punkts, ka zini, ka reku 4 gadi būs universitātē, ļoti labā pirmā divīzija. Un tā tālāk, tas, man liekas, ir, nu, nezinu, ļoti labs piemērs, kur, ja jūs prasīsiet, kur es gribētu, lai mans dēls spēlē, tad viennozīmīgi tas viens no posmiem būtu Amerikā universitātē. Ja tu sūtīt viņu prom, bet Latvijā tas jāatstāja. Jāatstās Latvijā. Bet, reku, es jau nesūtu 12 gados projām. Nu, jā. Bet es domāju, tur 18-20 un vienalga, kad tas laiks pienāk, un it sevišķi var aizsūtīt uz universitāti, tas ir viens no labākajiem variantiem. Bet pēc tā drafta atgriežoties, jā. Kā tu uznāji, ka New Jersey tevi draftējusi, nu, kāds zvanīja, vai tev arī beigās varat atsūtīt kreklu? Vai, nu, pasta balodas atnesa ziņu nākamajā dienā. Kā notika? Tad, jo nu, internets nu, tajā laikā cik bija, tik bija. Jā, cik bija, bet mēs, man liekas, bijām tieši svinējām arī Jāņus, spēlējām futbolu, un tad... nē, es nezinu, neatceros, vai man zvanīja, vai arī tēvam, bet jā, mēs biju laukos, spēlējām fucīti. Un tā mēs uzzinājām. Jūs abi reizē uzzinājāt, ka jūs draftēti? Vai visi jums papriecājāties par brāli un tad par tevi? Jā, varbūt tās arī. Es nezinu, cik tur tā laikstarpība starp tiem. Nu, izvēles jā. Sanāk starp dažādās kārtās. 30, jā. Nu jā, tur droši vien kad stunda pagāja vismaz. Tā, nu, tā jau laikos, protams, stunda. Kamēr pasniegs atnes abas vēstules no vienā reizē. Jā. Un varbūt pat tu pirmais uzzināji, kas to nezinu. Jā, tas, to es neatceros. Bet tā praktiskā daļa tālāk, kaut kādi krekli vai cepures, nezinu, kaut kādas pimpeņi? Nē. Tajos laikos nē. Vienkārši informācija, un tad jau aģenta lietas, ko viņš tālāk darīja. Bet kaut kādas fotografēšanās vai vēl kaut kas, vai braukšanas, nē, tādas nebija. Labi, es atbildēšu to jautājumu, ko es to pirms tam uzdevu, jo pirmais numurs šajā draftā bija Riks Neš, otrais bija Kari Lehtonens, arī joprojām zinājums, trešais bija Džeizs Baumīsters, arī labi zinājums. Arī, protams. Un Jonī Pitkanens, nu arī, nu dzirdēts kaut kur. Laikam Soms, jā. Tad Ryans Whitneys bija piektais. Tur diezgan solīdas izvēles tika izdarītas sākumā. Bet jā, par visu šo te... Ne, beigi, pēc tam arī, pa vidu arī bija diezgan solīdas izvēles. Bet tas posms tālāk, tu ierodies New Jerseyā vai, nu, es vēl projām, man kaut kā stāv no tie krēkli, tie vimpeļi, nu, okay, nu, tu neko nedabū, ko tu dabū no New Jerseyas? Tu saproti, ka viņi diezgan zīmīgi komanda ir... Naudu dabū no nu, New jā, Jersey's. Nu, jā, nu, nu, naudas maisa. Nē, nu, iespēja, jā, iespēja, es aizbraukt uz turienu, piedalīties un mēģināt tikt tajā. Hokeja mekā. Nu, kaut kāda pārsteiguma bija tev? Es pieņemu, ka tas bija pirmais ceļojums otru pusi okeānam tev, vai jau kaut kādos turnīros jau bija devies? Nē, tas bija pirmais ceļojums otru pusi okeānam. Jā, tā kā tas arī bija, protams, liels pārdzīvojums un prieks. Bet nē, pats fakts jau, kad... jo tas līgums arī tika noslēgts. Nebija tā, ka jau pavasarī noslēdz līgumu un brauc. Tas tur bija kaut kādas... vēl pāruns un tā tālāk. Es sāku sezonu nu, trenēties. Trenējos Liepājā. Un tad arī lēnām tā sezona nāca tuvāk. Labi, tā laikam mēs arī tur kādā jūnijā, jūlijā jau sākām trenēties. Un, jā, tur principā neilgi pirms treniņu momentu sākuma tika parakstīts līgums. Un tad jā, pataisno Liepājas braucu arī uz New Jersey. Bet līgums bija uz 3 gadiem, vai kāds bija tas līgums? Jā, man tas klasisks rukija līgums 3 gadiem. Labi, ka 2 virziena līgums bija.
Ka... To izcīnījām. Un kas bija nu, tas pirmais lielais pirkums, par ko tu nopirki, kad ienāca tā alga? PlayStation? Nē, tas rumētam jau bija. PlayStation tā kā viskārtībā. To nevajadzēja. Bet nebija bija kaut kāds tāds, nu nezinu, Amerika, zin kā, nu tādu visu iespēju zem kaut kas tāds, kas te nav Latvijā. Nē, nu laikam tas, kad sezona sākās, laikam nu, tā mašīnas iegāda, tā bija tā lielāka, tas lielākais pirkums. Un kas kur? Bija? Lamborghini. Nu, Ferrari. Nu, pieskaņo tomēr krāsas. Nē, nu, nē, bija Chryslers. Amerikas mašīna, arī 300, man liekas, tas ir modelis. Tas kantainais? Nē, pirms viņa, apaļais. Vēl apaļais? Jā, vēl apaļais. Es pat tādu neatceros. Nu, redzi. Bet jā, tad tie bija arī forši laiki, Amerikas mašīna, tā kā, izbaudīja arī. Labi, tu nonāci New Jersey, nu tā, tajā laikā tā bija top organizācija, un tajā pirmajā sezonā, kad tu tur farmklubā spēlēji, viņi arī izcīnīja Stanley Cup, un nu tā paējot cauri kādu aizsargu, tu tur spēlēji tajā sezonā, nu tu paskaties un tu saprot, nu variantu droši vien maz, ja vispār kāda iespēja bija, bet nu kā tu pats aizbrauc, un nu tu ierodies tur no Vēju pilsētas, no Liepājas, es pat nezinu, kā tajā laikā varēja aizlidot kaut kā. Caur kurien bija jālido, lai nonāktu New Jersey? Nē, nu, laikam jau caur visurien. Caur Helsinkiem es lidoju, caur Frankfurtu, nu tā tālāk. Bet 2002. Gadā varēja? Nu, viegli tas bija? Jā, vai? Protams, ka viegli. Okay, nē, tā tur nav problēma. Mēs jau dzīvējam problēma. Tādām cilvēkus, pirms 20 gadiem vispār nekā nebija. Es vēl atceros, ka bija, es pat trāpju uz tādu reisu, man liekas, Uzbek Air, kad bija pat aizno no New Yorks uz Rīgu. Oh, nē, izrādās vēl 2002. Gadā dzīvot. Nu, varbūt tas nebija otrajā, bet nu trešajā toņš. Nu jā, nu šobrīd. Nē, nopietni, bija taisnēs. Es nezinu... A tur plovu deva lidojuma laikā? Nē, bet bija pārsteidzoši arī patīkami, pietiekami tukša lidmašīna arī. Tad to es atceros. Tā kā es biju ļoti priecīgs. Nu, ne visu varēja atļauties, tu mārši New York aizlidot. Nē, nu. Labi, atkal jau ir pieprasījums, ir piedāvājums. Līdz ar to, jā, ja bija, ja lidoja, tad jau bija. Bet, nu, tajā sezonā New Jersey aizsarga. Es tā kā paskaitīšu. Nē, nu, var neskaitīt. Nu, tas tie, kas skatās, nu, es pieļauju, nu, man arī vajadzēja tā kā bišķiņu paskatīties, jo pāris vārdi ir zinām, pāris nezinām, bet tādi, kas tur visvairāk pāris ir spēlējuši. Pāris vārdi var uzvilkt augšā. Nu, jā, Scott Niedermayers, Scott Stevens un Kents Danēko, tie ir trīs spēlētāji, kuriem ir iemūžināti numuri, un tad ir vēl Brains Rafalskis, kurš vēl daudzus gadus pēc tam bija viens no labākajiem aizsargiem NHL, un tāds man nezināms tajā brīdī Collins vajadza, bet tad es paskatījos, jā, nu divi Stanley Cups, 800 spēles NHL, nu laikam jau tāda diezgan nekāda karjera. Nu tas ir principā piecas vietas ir aizsists, jau diezgan skaidrs. Nu, nu tur bija, vai arī man jā, piecas vietas. Tur Pauls Mārtins vēl bija arī, man liekas, otrajā gadā. Nu tur arī labi jaunie spēlētāji arī. Visādi. Bet atkal es atgriezīšos pie tā, ka man bija 21 gads. Es vēl biju jauns. Un, protams, kā jūs teicāt, pēc Vēja pilsētas aizbraukt, tev varbūt nav tādas, nezinu, protams, mērķis ir tas NHL, bet atkal solis pa solim. Tāpēc, ka arī trenējot tagad, ja, mēs nevaram vēl veidot kaut kādu komandas sadarbība, ja mēs nemākam dot piespēles. Līdz ar to viss ir pakāpeniski. Un jā, nu, tā arī gāja. Nu, galvenais nostiprināties tajā AHL komandā. Pirmais uzdevums bija palikt viņā, tad nostiprināties, dabūt to spēļu praksi, apbružāties un tad arī domāt tikai tālāk. Bet lielajā tā kā, komandā arī sanāca patrenēties sezonas sākumā ar tiem? Jā, vienmēr bija tā, ka katru gadu no tiem četriem pirmā nometne bija lielā nometne, kur... Vairāk, jāuzmanās no Scott Stevens. Jā, tieši tā. Labi, ka tu nebija uzbrucējis, jā. Nē, nu, Scott Stevens. Kāds viņš bija? Nu, viņš ir reāli nu, dzīvnieks. Nu, godīgi sakot, dzīvnieks nu, izskatījās laukumā. Labi, ka tu pateici. Jo tieši tā, zālē viņš arī bija dzīvnieks. Līdz ar to tur arī bija kaut kāda vingrinājuma, ko es atceros, ka viņš tur kaut kas uz viens kājas, viņš tur taisa ar kaut kādām smagām hantelēm. Un tur nāk kaut kāds biedrs, tur paklūpa, ietriecās viņām, viņš pat nepukstās. Ja? Nu, tādā ziņā
Zīmnieks. Betons, jā, jā. Jā. Bet Niedermajers arī. Pa viņu dzirdās, ka viņš varēja nospēlēt 5 periodus, viņš vispār nebija iesvīdis. Bet... Jā, un viņam bija 27. Numurs tajā laikā, un mana Albany bija 27. Numurs līdz ar to. Kādi varianti? Tu biji AHL Niedermajers, jā, gribēja būt. Jā, o, ļoti labi, ļoti labi. Nē, man arī, es arī teicu, ka man tajā AHL, tas arī pietiekami labi. Ok, atskatoties uz tiem statistiku varbūt nebija tik spoži, bet tajā pašā laikā, jā, es ļoti, labi, pirmais gads bija tāds, bet nākšajā es ļoti komfortabli labi jutos. Jā, tas Amerikas hokejs, pēc tam arī baigi līdzīgais bija Šveicē hokejs, tas man ļoti patika, it kā pietiekami vienkārši, augšā lejā, laukums šaurs, aizsargam tur, mana plāna aizsargam tur arī baigi daudz darba nebija, tikai varbūt pieslēgties atrast kaut kādas izdevības uzbrukumā, un jā, man ļoti patika, ļoti patika, ļoti izbaudīju šo hokeju augšā lejā. Bet no augšā. Augšā lejā uz priekšu atpakaļ, bet es atceros, ka tu stāstīji, nu vienu dienu tev likās, ka tev būs tāda bija NHL. Nē, nu bija, jā. Nu, saku, tad, kad uzsauc augšā, tur pāris spēles, pirms spēlēm teica, ka nē, ejam uz zāli, gatavojamies, tad pirms vienas spēles nepateica to. Un es, oh, jā, es spēlēšu. Tad, sorry, mēs tev nepateicām. Bet tu biji tas sportavīzes, laikam, 2010. Gada numurā, es nezinu, vai tu intervēji vai tu... 2010. Gadā, jā, es no vidusskolas piezvanīju, paprasīju, kā iet. Bet kad tu teici tā, ka tu jau biji gatavs kaut tev visu spēli nosēdēt soliņu. Protams, tu atceros to spēli, to dienu vispār, vai pret ko bija Nē, spēle? Nē, es atceros to spēli, to dienu, es neatceros, pret ko bija spēle, bet jā, tās sajūtas viennozīmīgas atceros. Visu nu, rīta dienas rutīnu es atceros. Nevarēju pagulēt droši vien dienus, ne? Nē, nu kaut ko es pagulēju. Ar psihi arī bija viss kārtībā gulēt 2 stundas no problēma. Naktī. Pa dienu. Bet nu viņi vinēja vismaz to spēli vai zaudēja vai kā viņiem gāja? Tās to tu neatceries. Detos, jā. Bet kā tu skaties to spēli, tu atceries sajūtas, kad tu sēdēji un domāji visu spēli un pats man vajadzēja būt laukā? Nē, nu tad jau vairāk ir, tu nesēdi, nedomā, tur vairāk pa zāli ņemies. Laikam tas bija tā, ka jā, zālē tu darbojies kaut ko un tad skaties televizorā. Bet cik dienas tu biji vai cik spēles attiecīgi? Kaut kādu nedēļu, 4-5 spēles. Tad jau sanāk arī algas pielikums bija? Nu, laikam, jā. Vēl viens kraisnars. Tas kantainais. jaunā versija. Jaunais, jā, protams. Bet 2004.–2005. Sezona, lokauta gads. Tajā sezonā diezgan daudz NHL spēlētāji tieši arī devās uz Amerikas hokeja līgu. Tas bija tas sajūta, tomēr, ka arī mazais NHL, skatoties, komandā bija arī spēlētāji kā Brains Giont, arī Zaks Parīzē, kas jaunais talants nāca iekšā. Jā, nu labi, tas bija viņa pirmais gads, bet jā. Arī Magiļnis bija toreiz sezonā. Līdz ar to, jā, viennozīmīgi. Tas bija patīkams gads un jā, ok, mazais NHL. Bet teiksim viņu tā, jā. Par Rīzē varēja redzēt, ka jau tas potenciāls viņam būs tāds, ka, nu, ka viņš Stanley Cups vēl nav iegūst, bet vēl spēlē, bet tas, kad viņš nu, tāda līdera dotības viņam. Kuram? Zakam par Rīzē. Zakam par Rīzē, jā, viennozīmīgi. Viņš bija arī tāds, nu, nemācēja izslēgt. Nu, protams, katram mums ir tās stiprās vajās puses, un viņa tā stiprā puse bija, jā, ka viņš katru treniņu mauca no 0 līdz 100, jā, tur izlikās, varbūt kāds tur pasmējās par to, bet mēs varam redzēt, ka tas atmaksājas. Līdz ar to, jā, ar darba ētiku viņam bija viss kārtībā un tikai jāmācās no tā. Tu stāstīji par to pirmo līgumu Ziemeļamerikā, kur izdevās izspiest to divvirzienu līgumu. Jā. Tas ir diezgan būtiski laikam šajā gadījumā, ja ceļš jaunam spēlētājiem, kā man. Jā, nu tev 3 gadi, tas pirmais līgums. Amerikā tu pavisam nospēlēji 4, tā kā tev vienreiz vēl vajadzēja pagarināt līgumu. Jā. Tas bija jau vieglāks process, vai tur arī no tavas puses jau bija mazliet augstāks prasības? Nē, tas bija diezgan viegls process arī. Jā, es zināju, ka es gribu spēlēt vienalga, cik maksā. Un acīm redzot, New Jersey arī kaut kādu potenciālu redzēja, un līdz ar to, jā, noslēdzām arī uz to 4. gadu.
Pēc tam pēc tā 4. gada jau laikam sapratu, ka pietiekami vecs, teiksim tā. Un jā, mums arī sapratu, ka laikam NHL ir nesasniedzams mērķis šajā gadījumā. Un jā, gāju meklēt laimi citur. Bet Ziemeļamerikā tomēr tie līgumi diezgan atklāti, cik tur pelni hokejisti. Mēs gan nevaram apskatīties, cik pelnī, bet nu, cik tev tajā AHL nu, pēdējā gadā sanāca tas, nu, tas cipars jau var atklāt? Nē, nu, bet pirms nodokļiem vai pēc? Bet labi, man arī nepatīk tur pat tām nu, naudām runāt. Bet tu vari pastāstīt, nu, kā ir no tās sportista puses, jo skaidrs, no mūsdienās mēs redzam, tur viens pelna 10 miljonus. Mm. Nu, Cik tev reāli tas cipars ir līgumā un cik tu procentuāli saņem tiešām dzīvē nonāk pie tevis beigās? Nu jā, dzīvē nonāk 50-60% no tā visa. Tas jau bija arī tas New Yorks no apriņas, tāpēc jau tu diezgan daudz nodokļos esi. Jā, nu iespējams arī tāpēc, jā, ka New York. Mm-hmm. Varbūt būtu kaut kādā, nezinu, Baltimorā vai kur tur, jā, tur būtu mazāk. Es nezinu. Bet nu, kāpēc tas ceļš apakaļ uz Eiropu? Tu teici, nu vienalga pat cik spēlē, bet AHL, nu, tomēr tas sapnis, nu, protams, bija, nu, uz to mirkli, protams, ir tas sapnis NHL viennozīmīgi. Tu centies viņu sasniegt, bet tad pienāk arī kaut kāds mirklis, kad tu apzinies. Tāpēc, kā man bija Liepājā, es sapratu, ka, oh, ok, varbūt es esmu iestrēdzis, varbūt ir jāmeklē kāds cits ceļš. Tāpat arī šeit, jā, mēģināju sasniegt, acīm redzot nepietiekami vai vienalga kādu apstākļu dēļ, sapratu, ka, jā, nu, manā gadījumā tas bija, es negribu teikt tikai, bet jā, tīri fiziski es biju pavāju priekš tā, priekš NHL. Nu viss. Talants bija, bet tāpēc arī smūtdienās, ja kāds man prasa, tur, oh, kas ir svarīgāks, jā, tur meistarība vai tur vai tas pats zāles spēks un fiziskais, protams, ka saku 50-50. Citi varbūt tam nepiekrīt, bet jā, viennozīmīgi es šajā ziņā un arī samam dēlam arī cenšos to iepūtēt, ka veselā miesā vesels gars. Ja? Bet tu pats arī esi stāstījis, tu aizbrauc uz Ziemeļameriku, it kā fiziski tu biji diezgan nu, sagatavots, bet citādā ziņā, ne tādā jā, kā vajadzēja. Tieši tā, es arī pēc tiem dotumiem esmu gargabalnieks, tāpēc tagad es varu spēlēt varbūt ilgāk. Jā, ir cevišķi aizsargs. Tur varbūt nav tik tā slodze, ja tu esi pietiekami, nu, tu vari tur izvēlēties, kad aizskriet, kad sevi pataupīt varbūt. Un jā, tīri tādā eksplozitātes ziņā pietrūka. Bet cik daudz piedāvājumu bija pēc Amerikas posma? Skatāmies Šveicis tajā ligā, tajā laikā arī augstotējās. Jā, protams, nē. Es domāju, pēc Amerikas braucot uz Eiropu, jā, tur nebija problēma atrast darbu. Viennozīmīgi. Un Šveicē, es ļoti priecīgs, ka man sanāca uzspēlēt arī Šveicē. Jo to hokeju, jā, es arī izbaudīju ļoti labi, tur bija, es... Bet baigi mazo laiku izbaudīju. Jā, nu tāpēc, ka viņi noslēdza to pārbaudas līgumu, un uz diviem mēnešiem laikam tas bija pārbaudas līgums. Un viņi tur kavējās parakstīt tālāk. Un tad aģents vienkārši atrada labāku piedāvājumu. Labāku piedāvājumu zemeslodes otrā pusē. Jā, zemeslodes otrā pusē. Un tad, kad bija parakstīts cits piedāvājums, tad viņi pamodās. Un tad, oh. Bet kā notika tas, ka viņi bija mazliet iemiguši? Nē, nebija iemiguši. Vienkārši varbūt arī nu, kaut kāda stratēģija tur negribas. Gan jau meklēja. Jā, kaut ko, nu, jā tur gan... tāds, tad, kad saprati, ka nu, taisās braukt prom, nu, tad labi ņēmis. Jā, tieši tā. Tur cilvēcīgais tas arī viss normāli, viss kārtībā. Bet otru pus, nu, zemeslodē tu devies kopā ar cilvēku labāko draugu, tā saprot ar suni, jā? Nu, varbūt ne sākumā, bet jā, beigās paņēmu. Jā? Jā, atvedu. Tas bija arī labs piedzīvojums. Bija nepieciešamība, lai būtu aizsardzība? Protams. Tur tajā laikā Habanovs, kas tagad daudz nepieskatīja suņi. Bet tas vispār ceļš uz Habarovs. Tajā laikā jau tev bija sieve, es saprotu. Jā, jā. Tā, kopā un, visi devāties? Visi jā, ģimene. Kopā devāmies. Mums arī vecākā meita bija jau pusgadu līdz ar to. Jā, veca. Devāmies visi kopā.
Bet tas suns, es saprotu, ka daudziem bija pārsteigums, ka tu suni atbrauc, jā. Nu jā, nu divi bērni, ko tu vienu atstāsi, jā. Nu labi, uz to mirkli, protams, varēja kaut ko izdomāt. Tagad tas, protams, būtu varbūt atstājis suni, bet uz to mirkli vēl viss ir jauns un ko tur jāņem līdzi. Bet, jā, un paldies bija ļoti, arī komanda nāca pretīm bez problēmām vispār izskārtībā. Bet nu tajā laikā tie jau bija... Vēl... Bet bija taisnēs arī es no Maskavas kabāros. Ja tu to gribi jautāt. Ja tu to gribi jautāt. Nē, nu man godīgi sagot, ka tu sāki stāstīt, man sākumā bija iesaidinājis suni vilcienā, no cik nedēļas viņš tur brauca pār visai tai valstī. Tur, man liekas, ir kaut kāds divs, jā, vai? Nu, es domāju, es pieļauju, jā. Tur ātri vilciens nav, man liekas. Tur reāli ātri vilciens tur nav un nebūs, jā, bet... Varbūt ir projekts. Bet nu, tā ir Krievijas Superlīga, tajā laikā, nu, ja KHL jau kaut kur vēl mežonīgi arī ietumi bija sākuma gados un droši arī nākamajos gados, bet nu, tā Krievijas Superlīga bija tāda mazliet aizdomīga padarīšana skatoties no rietumu puses visiem, nu, kā tu saskāries, nu, tev Habārovs kā katru rubli samaksāja? Jā, bet atkal mēs jau arī esam, nezinu, Daudz bija izbraukāts par Krievijas, Ukrainas, Krievijas, Baltkrievijas, es domāju. Un līdz ar to tur jau viss pazīsti. Nu, tur nekas nebija tāds baigi traks. Un Habārovska, jā, bija jauna arēna. Tur viss arī sakārtots viennozīmīgi 10 gadus priekšā no Kuzņieckai. Vēl projām, bet... Man šķiet, ka 10 ir krieni par mani novērtējums. Okay. Nu tā, nu, godīgi. Nu, tu esi bijis Novokuzņieckā. Es domāju, ka viņi 10 gadus vēlāk nebija nergo. Nu, viesnīcas numuri nu, tie paši nemainīgi. Tie viesnīcas numuri, starpsi, kukurūs, lauki un viss pārējais. Nu, labi, 20 gadi. Tas militārais lidlauks, jā? Tur Novokuzņieckā, cik es saprotu, bija. Jā. Kur izkāp, piebrauc armijas kamas, salādē visas somas iekšā. Tad... Bet atkal, nu, viss sakārtots ir. Sakārtots, jā, bet... Kāp uzreiz no lidmašīnas autobusā un uz viesnīcu. Bet daudzi leģionāri, nu, Ziemeļamerikāņi, klausoties hokeja podcastu, teikuši, ka viņiem nauda maksāja tur koferos, tur maisos, nes, kā tev tajā laikā? Bet tas jau varbūt vēl pirms manīm. Nē, tas bija pat pēc, tas jau bija pat KHL laikā. Jā. Kā tev maisā nesu vai Nē, tur zolīda organizācija, jā, pārskaitījumi. Pārskaitījumi, jā. Okay. Jā. Bija dzirdēt, ka Viķazā un, laikam, Novokuzņieckā arī bija, ka tie leģionāri brauc. Tur jau vienkārši bankas nav, viņi atpaliek bišķi. Vai tur maksāja ladās, jā? Salādē, arī dzirdēts. Arī ladās, ka maksāja? Nu, tas ir dzirdēts, jā. Jā, kurā komandā? Nu, Toljātī. Toljātī, nu jā, loģiski. Bonus sezonas beigās. Iemet 20 vārdus un dabūs jaunāko, ja iemet 10, nē. Bet arī, nu, mums jau arī patīk varbūt izpušķot līdz ar to kaut kādu daļu patiesības, bet... Protams, tas jau kārtīgs sižets jau ir jāuzbūvē. Obligāti. Stāsts, tas ir tas, kas pārdodās. Labi, mēs gribam uzbūvēt sižetu, tāpēc mēs to parādīsim video. Video, jā. Un tā mazliet vēl patinot uz priekšu jau laika ziņā. Jo es te esmu pierakstījis, man jāapskatās, tā tad, tev tā ir 27. Spēle pasaules čempionātā. Nu, tāds skaists skaitlis, nu, bišķiņ lielāks par tavu numuru tieši tajā laikā. 27. Spēle un beidzot tu gūsti tos pirmos vārdus pasaules čempionātā. Un tev skaisti vārdi. Video pat nav jāskatās, bet es tev viņu mēs parādīšu. Mēs tam arī jāparādīju, jā. Var paskatīties un pastāstīt. Jā, pakomentē, kas tur notiek. Ko tu redzi un ko tu jūti? Nē, nu... Jānis Sprūkcijs visu izdarīja. Nobrauc gar vārtiem. Nē, nu, jā, viennozīmīgi šos vārdus atceros. Un, jo tur tajā pēdējā atkārtojumā var redzēt, ka arī aizgāja no Zviedra rikušētas mazliet. Nevar būt, mājas pat taisnība. Paskaties. Bija slow motion tajā laikā, vēl bija? Jau bija, jā. Nē, tīri. Pēdējo atkārtojumu nu, pēdējo. Tādu no sāniņu tu redzēsi, ka rīpa aiziet. Varbūt es arī piepušķoju, bet varbūt arī nē. Nē. No šeit nē, tagad skaties. Stefanu Līvu, kas notika patraucē redzēt metienu brīdī. Tā ir pataisnā iegāja. Jā? Skatībā. Nu labi, tad es varbūt gribu tev atņemt nopelnus. Bet tā rīpa stāv mājās, kaut kur godu vietā? Nu kaut kāds rīpas stāv mājās godu vietā. Es nezinu, vai šī. Bet šo čempionātu 2009. gads.
toreiz Latvija tiek ceturtajā finālā. Jā. Tas bija liels panākums. Un toreiz arī Kārlis Krastiņš, kapteins. Tu spēlēji vienā pārī ar Kārli. Man jā, ļoti paveicis arī spēlēt gan ar Kārlis Krastiņš, gan ar Sandu Ozoliņu. Līdz ar to jā, tie ir arī neaizmirstami mirkļi. Un tas čempionāts arī pats par sevi. Nemaz nerunājot arī par šo. Un jā. Labi, varbūt nebija tāda sagaidīšana kā šogad mājās, bet arī tā sagaidīšana pavisam savādāk. Ļoti, ļoti silts emocijas. Tāpatās, kā es varētu atcerēties 2008. Gadu Halifaxā arī, kur arī mēs visi trīs brāļi spēlējām kopā. Līdz ar to tas, tie čempionāti ir viennozīmīgi, ja es vēl skaitu arī to pirmo debijas čempionātu, tie trīs čempionāti ir tādi, kas... Jā. Jaudīgi, forši. Bet ar brāli Jākabu, kurš arī aizsargs, viegli bija saspēlēties laukumā? Nu jā, protams, mēs esam brāļi. Komunikācija ir arī no bērnības kājas. Un mēs arī esam katrs viens otru papildinu. Līdz ar to savādāk plānotie spēlētāji. Līdz ar to tas arī, es domāju, ka ir tikai plus šajā gadījumā. Un ar, tā, tie puzles gabaliņi liekas kopā daudz vieglāk nekā... citos gadījumos. Ar Miķelu tāpat, jā? Jā, jā, jā. Un šajā gadījumā arī tur ir sprukts. Jā, līdz ar to mēs visi zinām, ka, nu nevis, es varu pateikt to, ka arī ar spruktu viennozīmīgi bija ļoti viegli spēlēt vienā maiņā, vienā komandā, jo īpaši nevajadzēja domāt. Viss jau bija izdomāts, viss bija salikts, un to tikai vajadzēja izdarīt. Bet... Viņš parūpējās par to, lai ir skaidra bilde. Bet bija viegli... katrs maiņas, pirms katrs spēles, pirms katru periodu. Viņš visu ir izdomājis, bet bija viegli jā. Saprast, ko viņš ir izdomājis. Jā, nebija tāds reizes, kad Jānis ir izdomājis un pārējie četri domā, ko Jānis ir izdomājis. Nu nē, tā nebija. Varbūt viņš arī pieš katra cilvēka, pieš katras maiņas vēr saviem partneriem loģiski, varbūt zinot, ko katrs spēja arī pielāgoja to visu. Labs skolotājs. Labs skolotājs, jā, viennozīmīgi. Bet kāpēc 2009. Gada čempionāts bija tik īpašs? Tas ir tāds atmiņā paliekošākais? Atmiņā paliekošākais ir varbūt tas pirmais Halifax, nu jā, Šveica arī, jo nu, ceturtajā finālā tas ir vienko vērts, sebī tā vieta viennozīmīgi. Bet Halifax arī jūs ir ceturtajā finālā netikāt. Un toreiz tika Ivanāns arī vēl tur vairākumā tur sataisi visādas nepatīkšanas. Problēmas, nu, vai ne? Nu, tā... Ok, viens ir, teiksim, kaut kāds tas rezultāts, un, ko mēs pastamies no tālāk. Bet otrs var ir, teiksim, tas spēles, nezinu, stils, gars, tā kopības sajūta kaut vai tā jauda arī. Plus... Amerikas mazie laukumi, un tu no iekšā spēlētājs, ja tu jau to spēli uztver visam savādāk, nekā tur varbūt pasoties tos rezultātus. Un plus vēl tie, ka mēs bijām trīs brāļi arī visi kopā, tas arī emocionāli tāds pozitīvs. Un varbūt tas ir tās Amerikas, kad nospēlēja tos četrus gadus, man tie šaurie garie laukumi ļoti patika. Šaurās garās zonas, man kā aizsargam ļoti viegli un ļoti patīkami spēlēt. Un tas bija viens arī no čempionātiem Halifaxā. Kur mēs spēlējam uz tiem loģiski zemenemnieks laukumiem un jā, tāpēc arī. Bet par to, tur nebija gadījums kaut kāds ar pasēm, nebija kaut kāds gadījums, ka pazuda pases, nebija tāds? Nē. Tas nebija Halifaxā, ne? Nebija, jā? Man nepazuda. Tev nepazuda. Varbūt nezināja par to, ka pazuda. Žin kā filmās, ka kaut ko paņem un atliek atpakaļ, tu pat nepamanīji. Jā. Kaut kāds incidents. Bija kaut kāds bija. Halifaxā, ne? Tava pasta arī nebija pazudus. Nu, tur komandas vadībā jā, jā. Sanāca, man liekas, kaut kāds ČP. Misēklis. Nu, kaut kur pa vidu? Starp Ziemeļamerika un Latviju? Nē, kad jau bija Halifaxā, jau kad čempionāts vai gāja vai sākās, un kad vienam no federācijas darbiniekiem bija uzticēts pasas, un tad jau spēlētāji cik arī sapratu, bija tā informācija nonākas. Bet galvenais jau, ka turnīri beigās. Visi tiek lidmašīnā. Viskārtība. No labi. Nācās prasīt patvērumu Halifaxā, kas zina, kur tu tagad dzīvot. Kopā ar Labradoriem, jā? Nu, neizklausās nemaz tik slikti. Tik slikti, jā. Viennozīmīgi. Tie ir tie suņu sugu, ko es izvēlos viennozīmīgi. Labradori. Jā. Tagad arī ir Labradori. Tagad man arī viens Labradors. Labradoriem patīk ēst, vai ne?
Jā. Nu, es tās priežu, es esmu redzējis tādus labradors, viņi parasti ir tādi jā, omulīgi. Viennozīmīgi. Pat skatoties uz ēdienu, paliek apjomīgāk. Ja? Bet nu, tu pieminēji tos mazās laukums. Tev ir trīs olimpiskās spēles, un nu, Vancouver spēles arī tev ir no tām trim palikušas vislabāk atmiņā. Vai olimpiskās spēles jā, tev visas paliek? Nē, nu, Vancouver tomēr ir arī nedaudz izceļās. Labi, Soči olimpiskās spēles izceļās ar to, ka savu specifiku manā gadījumā. Bet jā, Vancouver bija viennozīmīgi tas augstākais punkts. Bet atceries to sajūtu pret Čehiem spēlējot? To otro spēli, to īsto spēli. Bet protams, jā, atceros. Kāds bija tās emocijas? Jā, vajadzēja vinnēt. Un varējām vinnēt, un viss bija mūsu rokās. Un, Nopūda. Nu, visādi gadās, diemžēl, bet jā, psiholoģiski un mentāli, fiziski mēs bijām tam gatavi. Bijām gatavi. 10 gadi pagājuši arī kopš sočomskajām spēlēm un kopš zīmīgās spēles pret Kanādas valsts cienību. Toreiz, kad bija tas pārtraukums un reklāmas laikam, kad Laura Dārziņš šo schēmu visu likt, arī bija viens no tiem variantiem, kad varbūt Krišjāns dos to piespēli. Citos variantos es būtu bijis tas, kas dod to piespēli, bet vienkārši tāpēc, ka es spēlēju visu laiku tikai vairākumā. Jā, nu, kājas augsts un uzticēt varbūt nelīdz galam spēlē esošam spēlētam arī būtu, jā, nebūtu prātīgi. A kā ir iziet tikai vairākumā? Jo jūs sočos tādi divi brāļi bija. Jā, mēs bijām divi brāļi. Nē, nu, bija interesanti un tāds piedzīvojums neaprakstāms. Divējāds tas sajūts, protams, bet es centos no tā atkal noscīt defektu, izvilkt to efektu. Un, protams, es teiktu, ka man sanāca izvilkt to maksimumu, ko es no viņa no tā varēju. Bet jā, nu, pēc katra perioda vilks līdz nost gāja ritenmīt, lai būtu kaut cik tās kājas sildes, bet jā, pret zviedriem atceros un kanādiešiem, nu, pret zviedriem, tas bija izteiktāk, ka ar augstām kājām tur viņi izmet un tev jāskrien pakaļ tā ripa un tur zviedri nesās. Nav patīkama sajūta. Bet, nu, es tā skatos, nu, no defekta sanāca laikam izvilkt efektu, jo Turīna 5 spēles bez punktiem, tad ir Vancouver 4 spēlēs 1 piespēle, un tad Sočos 5 spēles 2 piespēles. Jā. Punktiņu vairāk punktu nekā iepriekšējos divos kopā. Jā. Bet nu, sajūta ziņā laikam negribētos baigt to atkārtot. Nē, protams, sajūta ziņā negribētos atkārtot, bet jāpaņem tas, kas to, ko deva, un jā, bija forši. Bet vēlreiz spēles ziņā, protams, Vancouver tās spēles ir daudz košāk atmiņā, un jā, tie Čehi. Jā, nu, pagarinājumā kādam jāvinnē un kādam jābūt Latvijai. Protams, rūkt. No Reuma beigās Latvija savu pagarinājumu uzvaru dabūja iepriekšējā pasaules čempionātā. Tieši tā, tieši tā. Un liels prieks, un, kā saka, mēs sen jau to bijām pelnījuši. Par to, ko mēs bijām pelnījuši, mazliet patinot atpakaļ, jo tas komandas nosaukums tagad jau vairs netiek locīts, bet nu, savā laikā viņš 10 gadus Latvijas hokejā tika locīts droši vien katru dienu vismaz sezonas laikā. Un, nu, tev bija tas periods, bet Ziemeļamerikas tu uzspēlēji Šveicē, Krievijā, Zviedrijā un Vācijā. Un tas viss nevis 4 sezonās, bet 2 sezonās. Jā. Tu izdomāji pusi Eiropu pabraukāt un tur aizbraukt uz pasaules otru pusi. Un tad parādās tāds veidojums kā Rīgas Dinamo. Bet tā vēsturis, paskatoties atpakaļ, nu, visiem patīk cilvēki to jautājumu. Mm. Tu tur biji diezgan ilgi, un tās domas mainās. Un, nu, personīgi es pirms domāju, jā, ka pirmajā sezonā tas droši vien nāca par labu pēdējos gados, kad tie rezultāti izpalika. Nu, es nevaru saskatīt nekādu īstu iegumu Latvijas hokejam. Nu, kā tev, kā no iekšienes skatoties, kā uz to tā retrospektīva paskatoties pagātnē, kā tev šķiet, tas nāca par labu? Nē, nu, protams, atskatoties apakaļ, protams, tas nāca par labu Latvijas hokejam. Labi, tas, ka teiksim, tie rezultāti varbūt pēdējās sezonās nebija tie attiecīgie, bet tu jau arī, man liekas, tāpēc rezultāti nevar skatīties. Tur ir, man liekas, jāņem vērā kaut kādas citus, nezinu, mērījumus, nevis tur rezultātu. Nāca pa labu vai nenāca pa labu.
protams, tās pirmās sezonas ceļš play-off kārtas, kuras mēs pret to SKA un Dinamo vinējām, protams, to nevar paņemt apkārt un emociju. Tas augstums bija ļoti foršs un jā, neatkārtojams. Piesists kā vienmēr bija pozitīvas emocijas, bet kādas emocijas bija tad, kad tavs brālis nu, vārdu tiešām nozīmē piesits kā? Nu, ļoti labas emocijas, protams. Kad darām savu darbu un viss, protams, ir komandas labā. Līdz ar to, jā, uz to mirkli vajadzēja palīdzēt komandai un viņš to arī izdarīja. Ļoti labi. Bet viņš bija nu, gatavojās jau tam jau pirms spēles jau bija nobrīdis, ka to ies uz to. Nē. Jo tā bija, ja pareizi atminos, bija diezgan daudz zaudējumu sērija, tad pat laikam līdzjutē izgāja no tribīnēm ārā, kaut kāds tas fanu klubs. Un izgāja tad, pirmajā periodā ārā, tad skrēja skatīties. kā kautiņš. Nē, nu, protams, ka tas ir ne jau kaut kas plānots vai gatavots. Bet tas ir tāpatās, kā visās citās hokeja epizodēs viss notiek ļoti ātri un, protams, reaģēja. Bet bija arī viens leģionārs Adrians Fosters, ar kuru spēlēja New Jersey Devils komandā divas sezonas. Viņš bija tev jautāja, klausies, Krišan, tu esi viņu spēlējis, vai viņu svaigi komandā vai nevajag? Vai viņu ieteica varbūt? Varbūt kaut ko mēs runājām, bet saku vēlreiz, jā, man Adrians Fosters ļoti patika kā centra uzbrucējs. Viņš arī, nu, labi, es neslīdzināšu ar Jānis Sprūktu, bet arī gudrs. Vienmēr zin, kur iebraukt, vienmēr zin, kā palīdzēt un jā, būt pozīcijā. Un bija ļoti viegli ar viņu spēlēt kopā. Viņam vienīgais bija tas mīnus, ka viņam nu, ļoti daudz arī New Jersey'ā bija problēmas ar traumām. Un tāpēc varbūt viņš nevarēja izmantot savu potenciālu pilnīgi. Bet kurš bija savādākais leģionārs? Nu, tāds dīvainākais, nu, tāds, nu, vienkārši, nu, tāds jocīgs, reāli liekas. Kāpēc viņš vispār te ir? Nu, viņš nerunā ar mums. Nu, vai? Laikam, laikam viss dīvainākais bija tas Arnsons. Jā. Jo savā veidā viņš, nezinu, bija pārāk liels meistars, varbūt no viens puses, plus nogurs no hokeja. Jā, nu, visspilgtākā momenta, ka viņam bija vienalga kādu nu, iet ārā, vai ir aptīt vai nav aptīt. Jā, tur viņš paņēma kaut kādu sadriskātu no, viņš domāja, uz tīt lentī vai ne? Ah, ne, ir labi. Mēs visi skatāmies no šausmas. Jā, bet tajā pašā laikā meistars tajā ziņā, ka jā, viņš ar jebkuru mietu apstrādās to ripu, iemetīs to golu un jā, izdarīs it kā noscīt to, tas, kas viņam jāizdara, jāiemet gols. Bet jā, visā savādākā lietā bija ļoti tāds slings. Tavs cimts neuzvilka viņš? Mierīgi arī varēja uzvilkt. Es pat nebūtu pamanījis. Jo Ģirds Anķpans toreiz teica, ka viņš laikam bija uzvilcis viņa cimts. Kā tur bija? Es atceros, ka sēdēju šeit Ģirds, un viņš stāstīja arī par to, ka no Arnesona jau savā laikā arī, kad augstskolā viņš mācījies, tad visu skolu viņu esot apskaudus, jo viņš vienkārši nu, varēja desmitnieks pelnīt un vispār nemācīties. Un hokejā viņam ļoti, ļoti līdzīgā nu, milzīgs talants. Un, nu, ja spēlētājs, kurš talanta līmenī droši vien ir pelnījis būt NHL pirmajā maiņā, nonāk Rīgas Dinamo, tad kaut kas nav. Ne, labi, tas, bet mēs jau atkal esam cilvēki un mūsu latviešu sakarā tas resurs mums ir tāds, kā ir. Un ar to mēs zinām, kā tas ir, ka ir talants, bet tur varbūt slinkāks ir nav talants, bet tur ir centīgs un tā tālāk. Līdz ar to tas tikai normāls process. Kanādā tāda Arnesona varbūt ir tūkstots, bet tiem kam ir arī darba spējas un galva attiecīgajā vietā, tie arī spēlē NHL. Tādi, kuriem ir talants, bet pārējais nav. Bet šobrīd ar talantu jeb slīpēšanu nodarbojies arī tu. Tev kopā ar Miku Kautu un ir hokeja skola Grīziņkalns. Sanāk trešā sezona, ja? Jā, trešā sezona. Iet. Kā ir būt trenerim paralēli spēlētājiem un cik viegli tos talantus ir noslīpēt un redzēt, nu, neteiksim, ielīst galvās vai izstāstīt, jo saprot, ka jūs arī diezgan daudz strādājat pie vecāku izglītošanas, kādiem ir jābūt hokeja nu, mammai, tētim, nu, respektīvi, nu, tāda skola nav īsti Latvijā. Nē, nu, protams, mēs arī esam jauni noscīti šajā jomā, un tad mēs varam atļauties darīt lietas, kā mums liekas ir pareizi. Ja?
nav nekādas tur uzstādījumi no vadības un tā tālāk. Līdz ar to, jā, viennozīmīgi man puika arī spēlē hokeju un ir tādi vecāki, kuri varbūt tur, nu, nezinu, nepildi savus tiešos pienākumus, neatved un neaizbrauc, ja, un nesavāc tikai, bet kaut kur mēģina kaut ko, jā, tur to bērnu varbūt... Ruporu tribīnēs paņemt. Nu, teiksim, jā. Līdz ar to, jā, kaut kādās lietās palēnām ir jāpilina, gan mēs pilnām gan sevis izaugsmē, gan tajā pašā laikā arī vecāku, bērnu, bērns, tad pēdējais seminārs bija arī par to pašu ēšanu, kas arī noteikti, nu, nevar būt pamaz pilnām dienu, tas tikai normāls process, ne jau tas, ka nedrīkst teikt maķīt, ja, bet, nu, kaut kā sabalansēt to visu daram. Jā, bet tu drīkst ēst maķīt, jā? Protams. Bieži sanāk. Pus stundu pēc spēles tu var ēst, ko gribi. Tiešām. Protams, tev tā viss metabolisms tā iestrādājās, ka viņš tur visu iznīcinās. Pus stundu. Jā. Bet pēc spēles nevis pirms, jā. Jā, tas ir uzsvars uz pirms vai pēc. Vai hokeja spēlētu ilgi, nu ir svarīgi arī veselība beigās. Protams. Nu, bez tā neiztikt. Un tad viens tāds moments, tu varētu pats arī nospiest play, jo viņš ir diezgan īzis, bet tāda epizode varbūt tu zini. Jā, protams. Nu, kas tie epizodē notika? Tu vispār atceries to laukumā? Jā, es ļoti labi atceros šo momentu. Es brīnos, kā viņš aizbrauc līdz savam soliņam. Nu, bet ir jābūt ekspertam, vai ne? Lai iet stūrī nosist otru un ielikt tur pieri. Nu jā, bet nosist, kā viņš jau tur neko citu nemēģināja, kā tikai iznīcināt. Nu, bet tu labi redzēji, vai ne, ka viņš tev par plecu nāk? Paldies Dievam, ka es redzēju, jo, ja es nebūtu redzējis, jā, es būtu tāpatās klubdienas krīzdams braucis arī uz savu. Bet ir patīkam soliņa. Redzēt, ka nu, viņš braucis iedot tevi iekšās, un tad nu, viņš tur pats pēc tam klunkurē uz soliņu. Jā, viņš dabūja, ko bija pelnījis. Bet tam kundziņam noteikti noderētu arī balci apdrošināšana, jo nu, šādā gadījumā, ja sportiskās aktivitātēs gūst kādu traumu, tad mēs zinām, ka balci apdrošināšana arī diezgan labi palīdz šādos gadījumos. Un, nu, mēs zinām, ka arī hokejas kolga Black Ice atbalsta tieši balcī, ja? Jā. Viennozīmīgi. Visādās nometēs mums ir bijis arī pat divi gadījumi nomenes laikā. Nekas traks, tur sagriez pirksts un sadauzīts elkonis, man liekas. Bet jā, viennozīmīgi. It kā maza lieta, apdrošināšana, bet viņa bieži vien atmaksājās. Un tas prāts ir mierīgāks. Un arī vecākiem, es domāju, mazāk stres. Jā, nu tas stres un pa bailēm vispār, kā tev karjeras laikā ir bijis ar to? Nu, ar bailēm, nu bērnu kā es, labi, varbūt, nu, jā, es diezgan pats vēl, kā sāku 9 gados, bet uz laukumu tu jau par to nedomā. Protams, ir tāda mir, kad tu pēc kaut kādas traumas nāc ārā un viņu tu vēl jūti, un tad, protams, ir kaut kādas tā baļu sajūta kaut kādu laiku, ko nedod Dievs, tas cels atkal tur kaut kur izlidos vai tur kaut kur, jā, kāds tur uzstīs. Bet, jā, tas ātri pāriet un atkal tas spēles azarts, adrenalīns neliek par to domāt. Un, vairāk, protams, tas stresiņš ir pirms spēles. Nu, būs gadsimta pārējā Latvijas podcasta vēsturē, bet no bailēm es pāriešu pie jēriem. Nu, citi tur saka, viss tas dvēseli, es teikšu, jēra dvēseli. Un tie jēri joprojām aktuāli tavā dzīvē. Viennozīmīgi jēra gaļa, garšīgākā gaļa uz pasaules. Ganās joprojām? Katru, nu, katru vasaru vai kuros gadu laikos jēri strādā? Nē, nu, man liekas jau, ka jēri strādā visu gadu, bet... no 9 līdz 6. Sniegu taču tādu. No 9 līdz 6. Bet, jā, saldētā viņi stāv vienmēr. Cauru gadu. Bet tas sanāk, ir kaut kāda uzņēmums, vai kur var iegādāties jārgāju, kur... Nu, nav jau biznesa. Labi, tu domā, nē, nu, man, jā, man ir mēs tāds mazs neliels hobijs, jā, ka pa vasarām laukos es, nu, atkarībā no gada, nezinu, nu, paņem 10-15 jārus, viņi tur ganās, tad rudenī pienāk tas... Tā X stunda, ja.
Nu, un tad, jā, salādēju saldētavas un baudu viņus. Bet tu nepārdod, jā? Nu, nu minimāli. Minimāli. Komandas biedriem. Nu, kā, jā, nu, kā saka, piedāvāju tuvākajiem. Uz play-offiem tagad arī? Nē. pašam jākrāj, jādomā pa sevim. Bet, nu, protams, Jāra bija tikai ievads, jo man daudz vairāk interesē viena cita tēma, jo tur ir kaut kāds tāds solījums, jo nu, es pašķirstīju tādu iepriekšējo interviju, kas mums bija, un tad tu teici, ka tu arī vīnu taisi, un tad, lai es atgādinot tev pēc 15 gadiem, ka tu vienu pudelu man iedos. Nu, bet nav pagājuši 15 gadus. Nu, netuvu nav pagājuši, es vienkārši pārliecinos, lai, nu, ka tas joprojām ir spēkā. Atgādin, jā. Nu, jā, nu, tie... Vai nē, es jau iztukšojos. Tie trīs vīnūgulai stādi, ko es iestādīju, tie vēl ir procesā. Auga. Jā, nēd vīnūgas? Es nezinu. Vai ja pielaist klāt, jā, vajag paprovēt, protams. Bet es tā nedarīšu. Es neeksperimentēšu. Bet, nu, teikti... Valcija apdrošina vīnūgas. Nē, bet man vēl zin, ka Baltika juniora apdrošināšana tā gan to, ko jau mēs pieminējām. Jā. Bet... Kāda apdrošināšana būs nepieciešama pretniekiem, kuri spēlēs pret Mugo komandu play-offos? Kā gatavoties šim play-offam? Jo, godīgi sakot, mēs iepriekšējā reizē arī runājām par play-offiem. Šogad izskatās, ka tā cīņa būs tomēr līdzīgāka, ņemot vairāk, ka Zemgala mestis turnīrā vairs nespēlē, vai tie spēki vairs nav varbūt tādā līmenī, ja tā uzkrāt arī pret citu līmeņu komandām. Kāds ir Mugo šobrīd? Kā izskatās? Mēs tuvojamies tam tā X stundai un tā tālāk, bet tāpēc es arī ar jūsu atļauju es nekomentēšu. Tādā ziņā, protams, mēs trenējamies smagi, kārtīgi, reku balva gaida mūs un tā tālāk, līdz ar to atkal parunāsim. Kā tur pēc 15 gadiem? Nu, man gribas izcelt tomēr, jo es tā paskatījos, nu viens čempionu tituls tev ir tikai un to par īstu čempionu titulu arī, nu es nezinu, tu uzskati par īstu? Nu, regulārajā sezonā tu tur nevienu spēli nenospēlē, tu tikai esi play-offiem pievienojies. Nē, bet to es neuzskatu par čempionu titulu, bet mums Liepājai Rīgu 2000. Mēs spēlējām tajā Austrumeiropas hokeja līgā. Un vienu gadu bija tā, ka Austrumeiropas čempionātā mēs ar Rīgu bijām arī finālā. Visām Baltkrievijas komandām mēs arī bijām finālā. Un tad arī Latvijas federācija, hokeja federācija uztaisīja tā, ka tā izspēle par to Austrumu Eiropas hokeja čempionāta titulu būs arī kā Latvijas čempionāta tas tituls. Un to mēs vinnējām, līdz ar to man ir arī Liepājas sastāvā. Gredzens. Gan Austrumu Eiropas hokeja līgas čempionāts, gan arī Latvijas hokeja līgas pirmā vieta. Kur sezona tā bija, lai Elite Prospekti tagad cilvēki zina skatoties, kuram gadam tur pielikt visiem tos tituliņus klāt? Vai ne? Nu, laikam 2001. sezona. Nu, okei. Okay. Atvedas, jā, uzreiz ar tituli. Jā. Sapratu, ka ir laiks braukt iekarot ziemeļu. Finālā arī iemet golu, viskār. Arī pa taisnā vai rikušēts tur plēdēji. Kā tad nē, tur bija? Ja godīgi, tur bija diezgan līdzīgs gols. Kā tā tad rikušēts. Bet galu galā, mums jau vienalga, ka bija rikušēts, nebija, bija gols. Un tas ir tā sajūta, kas ir jāsaglabā, lai arī būtu pēc tam tie goli. A kā ir goli? Atkal jāpiesauc tas vecums, bet goli šajā vecumā joprojām sagādā tādu pašu baudu un ir joprojām tā cemme, kad nu, šajā sezonā tu iemet laikam 24. spēlē. Nē, viennozīmīgi, tas man jau liekas, ka tas prieks par to goli ir ļoti svarīgs. Nu, man tā šķiet. Kaut vai mēs skatāmies uz Mr. Aleksandru Večkinu, ja? Nu, cik viņam dar tie goli? Par katru goli viņš spiecējas tā kā pirmais tiešām. Nu, tas, man liekas, ir... Tas ir skaidrs, ka cilvēks ir īstajā vietā, īstajā laikā, pareizajā vietā, ja? Un nu, tas tikai ir, ja es daru to, kas man patīk, un es gūstu šādu skaistu mirkli, un es pat viņu nepriecājos, nu tad atkal, nezinu. Nē, labi, protams, katram ir savs raksturs un savas īpnības, bet, protams, ka es cenšos izbaudīt to mirkli, kad es arī iemet golu vienalga, cik reti vai bieži tas ir. Jā, varbūt vajadzētu vairāk censties iemes golu, nevis izvest kādu ne savu komandas biedru uz golu pozīciju, bet jā.
viennozīmīgs, izbaudu to mirkli. Kā mainījies ir Ģirds Ankipans kā spēlētājs un kā šobrīd kā treneris? Ir kaut kādas izmaiņas notikušas? Nu, arī nu, viņš bija tajā pašā laikā gudrs atrod tos pretnieku vājumus. Līdz ar to, es domāju, ka viņš izmanto tos tās savas spēlētāju pieredzes plusus. Un kā jūs arī teicāt sākumā, o, tu tāt, spēlē un trenē bērns. Un, man liekas, ka tas arī nav slikti bišķi saglabāt to spēlētāju kaut kādu to perspektīvu, to skatu punktu. Jā, jo tādi mēs esam, mums bija tās kā spēlētājiem mūsu stiprās puses. Es nedomāju, ka no viņām vajag iet baigi prom. Kā trenerim, protams, nāk arī citas lietas un vērtības, bet tas jau mūs padara par labiem hokejistiem un labiem treneriem. Nu, pieņemot, ka pēc 10 gadiem Krišjāns Reiliks vēl spēlēs, nu, sakojot, Jarum ir jāgri, piemēram, bet nu, pēc 20 gadiem tad Krišjāns Reiliks būs galvenais treneris kādai komandai? Pēc 15 gadiem, tad, 15. Kad es skorķēšu vairāk jā. jā, tieši tā. Bet atkal, nu, to jau nekad nevar zināt. Protams, katra mazākā lieta, ko mēs daram, kas mums patīk, jā, tāpēc, kā jā, ir audzēšana vai neaudzēšana, bet noganīšana vasarās, jā, varbūt pēc 15 gadiem būšu jērkops. Katrs kaut kāds hobijs var aizvest līdz nodarbei, kas, nezinu, tevi pabaro, jā, teiksim tā. Vistiešākajā nozīmē jā, pabaro. Vistiešākajā un padzirdu, acīm redzot. Tāpēc, jā, viennozīmīgi skatīsimies, kur tas nonāks. Hobijs, kas aizveda līdz pabarošanai, tie īstenībā ir tiešām zelta vārdi. Man liekas, daudzi var atsaukties uz to. Krišjāni, paldies, ka tu atradi laiku šodien atnāk pie mums aprunāties. Un, nu, tad jau skatīsimies, ko iespēsiet ar Mogo komandu. Un tad jau pēc tam varbūt kaut kādas prieškaru varēs pavērt, jā, kā gāja. Jā, paldies, bija prieks būt. Interesants saruna. Teikamies vēlāk. Pie vīnu un jēra. Skaisti, ļoti skaisti.